Jūnija vidū sākās biešo kopmītņu ēkas 18. novembra ielā 43 nojaukšana. Darbus plāno pabeigt pāris mēnešu laikā. Jautājums par ēkas izmantošanas iespējām bija aktuāls vairākus gadus. Celtne bija nodota eksploatācijā 1970. Gadā. 50 gadu laikā tā nav piedzīvojusi nevienu kapitālo remontu un ilgstoši stāvē neapsaimniekota, degradējot apkārtējo vidi pašā pilsētas centrā. 2017. Gadā ēku izpirka pašvaldība. Lai saprastu, vai tā ir atjaunojama un izmantojama dzīvojamā fonda papildināšanai, veikta tehniskā apsekošana. Saskaņā ar ekspertīzes rezultātiem, vairāk nekā 10 gados, kamēr objekts stāvē bez logiem, durvīm un apkures, tam nodarīts ļoti liels kaitējums. Līdztekus lietavām un saliem visu šo laiku to postījuši arī bezpajumtnieki, kas te bija sarīkojuši vairākus ugunsgrēkus. Atjaunošana prasīta milzīgus ieguldījumus, tāpēc ēku bija nolemts nojaukt. Nojaukšana sākās jūnija vidū. Šobrīd notiek uzklopšanas un sagatavošanas darbi. Celtne tiek atbrīvota no gružiem, ko te atstājuši bijušie iemītnieki un bezpajumtnieki. Tiek demontēti logi. Kad telpas būs atbrīvotas un pāri paliks tikai pārsegumi un sienas, sāks demontēt jumta segumu. Šos darbus plāno pabeigt tuvāko pāris nedēļu laikā. Pēc tam smagā tehnika uzsāks konstrukciju demontāžu. Visus darbus plāno pabeigt augustā. Jautājums par teritorijas turpmāku iekārtošanu tiks skatīts nākamā gada budžeta ietvaros. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domas, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.